Mazliet neticami, ka kopš kādreiz ekstravagantākā Rīgas mākslinieka vienlaikus dendija un autsēdera Kārļa Padega dzimšanas jau pagājis vesels gadsimts. Viņš nenodzīvoja pat 29 gadus, taču paša un citu radītās leģendas nav ļāvuši viņu aizmirst kā mākslinieku un arī kā personību. Šodien Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā atklātas divas izstādes, kas veltītas Kārļa Padega simtgades atcerē. Baltajā zālē apskatām ekspozīcija Trauslais izaicinājums, mazajā zālē Padegs un pilsoniskā dāma. Viņa darbi ir pēdējie, kas skatām pirms muzeja ēkas rekonstrukcijas. Par izaicinošo modernistu un vēlīno romantiķi Kārli Padegu, Andrejs Volmārs. Klusā daba bez Kārļa Padega. Pagājušā gadsimta 30. Gadu Rīgas vidē Kārlis Padegs bija kā savrups izņēmums. Vieniem viņa izteikti personīgā subjektīvā māksla, kas balstīta uz krasiem pretstatiem un nereāla skaistuma meklējumiem, šita priekšlaikus novecojusi. Otriem pārāk izaicinoši likās mākslinieka vēlme sabiedrība izcelties, viņa pašpārliecinātais dendijas stils. Savrupais izņēmums pēc kāda laika pārtapa vienā no krāšņākajiem Rīgas tēliem. Viena no galvenajām Kārļa Padega darbos ir pretkara tēma. Savukārt viņa pašradītajam publiskajam tēlam labi piestāv zīmētie uzdzīves skati. Būtiska Kārļa Padega mākslas un personības daļa ir viņa ironiskie pašportreti. Viņš attēlo sevi gan kā pašpārliecinātu sirdslauzēju, gan kā nožēlojamu klaidoni, gan kā trauslu sapņotāju. Izrādās tas, ko viņš uztvēja, ir kā sakāpināts, pārspīlēts, izrādījās absolūti mūsdienīgi, jo viss ir tieši tāpat kā toreiz, kad ir arī tā, ka būtu marketing, ko darīja Padega pirms 30 gadiem, ir tieši tās pat tikai mazāk iedarbīgs. Zinām, ekshibicionismu mums netrūkst, nekur viņš ar to spēlē, daži to dar nopietni, ironija, paradoks ir pilna pasaule, bez tiem došiem nevar izdzīvot. Un, kā jūs te dažiem labam teistu, manuprāt, Padega māksla veids, kā šo pasauli pieņemt, pārciest un gal galā skaistu māku dzīvot kādu brīdi tālāk. Jānis Kalnač sarakstījis apjomīgu monogrāfiju Rīgas dendijas un outsiders, ko laidis klajā grāmatu apgāds Neputnis. Kaut ko uzzināja jaunu? O jā, es uzzināju noteikti jaunu, jo es pati brīnījos par tām smalkajām, dvēseliskajām niansēm, kuras viņš atklāja savās vēstulēs. Un arī viss viņa bērndienas stāsts patiesībā arī rāda ļoti trauslu, ļoti tādu jūtīgu dvēseli. Mēs jau zinām to spožo ārieni. Nu, tas ir pirmais tomēr, un tas nu, ka šokēt gribēja dikti, ja? Mazajā zālē iekārtotās izstādes Padegs un pilsoniskā dāma pamatā pārsteidzošs atradums – 30 dzīmējumi, kas līdz 70. Gadu beigām bija glabājušies kāda Rīgas dzīvokļa virtuves skapī līdzās kartupeļu grozam. Kārļa Padega simtgadē veltītās izstādes ir pēdējās pirms mākslas muzeja rekonstrukcijas un restaurācijas. Muzejs būs slēgts 3 gadus. Šobrīd šie budžeta konsolidācijas jautājumi ir ļoti sāpīgi, un tie var savā veidā varētu arī atsaukties uz šīs mājas tālākiem likteņiem. Tā tad varētu būt, ka 2014. Gadā, kad Rīga būs kultūras galvaspilsēta, ka muzejs vēl var netikt atvērts. Es uz šo jautājumu šobrīd negribu atbildēt, un es negribu pieļaut šādu iespēju. Andrejs Volmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.